Es šogad kopā ar jums neskrienu. Tas nozīmē, ka katram no jums dod mazu gabuliņu no sevis, lai jums divreiz labāk izstāsts priekš, lai divreiz ātrāk, un lai būtu visiem uzvaras. Lai jums veicās! Tātad viena neliela tehniska informācija. Jūs skrienat divus aplus. Pirmais aplus ir krietni īsāks nekā otrs. Pirmais ir diva pus, pēc tam ir septiņa pus. Ja? Jums no priekšu brauks visu laiku fiets, norādot jums trasi. Bet varētu būt, ja atpalīdzējas esat ātrāk satķēruši, tad fiets pabrauks malā, lai nebrauktu visu atpalīdzējiem. Ok? Saprast. Novēlam labu, veiksmīgu startu. Tātad pienākat lūdzu pie līnijas. Doņem, ņem nost. Tātad, uzmanību, aiziet! Dāmas un kungi, Naita Rigara 2013. Galvenais lielais skrējiens ir sācies. Tūkstošiem cilvēku šobrīd dodās trasē. Neliela grūzmēšanās pie starta paša, lai tiktu pāri, lai čips notiek stāt uz numura. Un tad jau skriezi ātrāks tas riksis. Bet nav jāuztraucās arī tiem, ka šobrīd liekas, ka viņi iet vēl tikai čipa laiks nofiksēsies no tā pīkstiena, kad jūs šķērsosiet starta līniju. Tad jau jūs redzēsiet, kāds tad ir tas jūs īstais 10 km rezultāts. Bet tur jau pēc tam kājām tiek gota vaļa uzreiz aiz starta. Tad labs ātrumiņš izreiz kalniņā nedaudz uzskriet. Tā, lai jūs, ka ir sācies 10 km mies, izaicina sevi gal galā tāds. Vienmēr ir bijis viens no Nike apakšu saukļiem arī izaicīt sevi 10 km. 10 km ir turklāt tādas božas saulītes. Pavadījumā tas nebūt nav vieglas uzdevums. Bet kopā mēs varam daudz šajā pasaulē paveikt. Tāpēc izturību jums visiem. Mēs tiekamies ar jums šeit pēc aptuveni 3,5 km. Un tad vēl 7. Mēs nedomājiet, ka tas otrs aklis būs tikpat viegls kā pirmais. Otrs aklis faktiski ir divreiz garāks nekā pirmais. Droši vien, ka tas padomāt par to, ka viņš kā tādā laikā pataupīt spēku. Saula, kā teikt, mums lutina pat ļoti. Atcerēties par dzēršanas punktiem. Paņemot kādu lietu mazīt uzliecenu uz galvas. Par ļauj